Kopš 2012. gada 1. augusta Valsts robežsardzes koledža sadarbībā ar Baltkrievijas robeža apsardzības dienestu realizē projektu Latvijas-Lietuvas-Baltkrievijas kaimiņa attiecību programmas ietvaros robeža apsardzības iestāžu kinoloģijas dienestu kapacitātes stiprināšana. Pa šo laiku projekta ietvaros Valsts robežsardzes koledža iegādājās 6 jaunus dienesta suņus. Dienesta suņi tika iegādāti Latvijā, Somijā un Dānijā. Turpmāk šie dienesta suņi tiks izmantoti Valsts robežsardzes koledžas uzdevumu veikšanai, Valsts robežas, Eiropas Savienības ārējās robežas apsardzības pasākumos, kā arī dienesta suņu vaislas darbā. Dienesta suņi tika iegādāti specializētās vācu aitu suņu un beļģu aitu suņu darba līniju audzētavās. Tas nozīmē, ka šie dienesta suņi ir ar labām darba īpašībām, kas nākotnē ļaus iegūt arī labus pēcnācējus. Dienesta suns Ultima Rivhai tiek apmācīts pēdu meklēšanas specializācijai, tiek izmantots, pielītots Valsts robežas koledžas uzdevumu veikšanai, kā arī apsargās Valsts robežu un Eiropas Savienības ārējo robežu, un arī pielietots vaislas darbu uzdevumu veikšanai.